Re, viss ēters ir te! Jāņi nav iedomājami bez zalus un, kā apliecina statistika, arī bez braukšanas reibumā. Līdzīgi arī citos svētkos tas ir peļņas laiks alkohola ražotājiem, tirgotājiem un arī valstī. Bet tikmēr ārsti nebeidz atgādināt par melno statistiku un pieaugošo mirstību no alkohola izraisītajām slimībām. Noslēdzot sabiedrisko mediju pētījumu par alkohola postu, viedokļus par to, kā problēmu risināt, apkopoja Tīna Sidoroviča. Zeme. Kur dzēr. Tradīcijas ir veids, kā svinam svētkus, kā audzinām savus bērnus, ko stāstām un par ko klusējam. Latvijā alkohola lietošana ir apdziedāta tautas dziesmās. Katram ģimenes tēvam, reizēm arī mātei, ir savs atmiņu stāsts par to, kā jaunībā ir dzerts un kādi varoņdarbi paveikti. Tomēr tā nav visur pasaulē. Skandināvijā ir tradīcija bērnu klātbūtni alkoholiskos dzēriens nelietot. Jā, un mums īsti tāda tradīcija nav, mums ir otrā, mēs uzskatām, ka bērniem būtu jāiemāc alkoholu lietot pareizi, viņam jāsaprot, ka tā ir tā kā dabiska dzīves sastāvdaļa, un tāpēc mums ir bērnu šampānietis, arī pareizi lietojot, kādai daļai tā arī beidosies. Speciālisti arī piebilst, ka Skandināvijā mazāk dzer, bet vairāk runā par to, kamēr pie mums otrādi. Viņa uzskata, ka svarīgi par dzeršanu tās sekām ģimenēs runāt, lai jauniešiem tas nebūtu ne aizliegtais auglis, ne tabū temats. Jo vairāk cilvēku par to runātu, ir jāsāk pirmām kārtām ar to, ka cilvēkiem ir jāsaprot, ka tā ir slimība. Tur nav pilnīgi nekāda sakara ar raksturu, vāš raksturs vai kaut kas tam līdzīgi. Nu nē, tas ir sviests. Tā ir slimība. Es arī redzu to, kas darās uz ielām šobrīd, attiecībā uz jauniešiem. Redz to, kas notiek centros, ka, ja dzer vecāki, ja, tad bērni nav vairs pirmā vietā un otrā vietā un trešā vietā. Viņi pabīdās krietni tālāk jau. Tikmēr Valsts ieņēmumu dienests informē, ka samazinās nelegālā alkohola aprit Latvijā. Bet ieņēmumi no akcīzes nodokļa alkoholam veido 5. Daļu no visiem akcīzes nodokļa ieņēmumiem. Vislielākais īpatsvars ir par naftas produktiem – 52%. Tālāk seko ieņēmumi par tabakas izstrādājumiem – 22% un tad 18% alkoholiskajiem dzērieniem. Alkoholisko dzērienu tirgus ir legalizējies un mēs vismaz vairāk, daudz ievēram vairāk maksājumu nodokļus. Nodokļu ieņēmumi nedaudz pieauguši, salīdzinot pērno gadu ar 2020. Gadu, taču tas esot uz paaugstinātās akcīzes likmes rēķina. Pērna akcīzes ieņēmumi no alkohola apritis bija 246,8 miljonu eiro, kas ir vairāk nekā, piemēram, kultūras ministrijas gada budžets. Likumdošanai tieši akcīzes nodokļu jomā viņai ir jābūt ne tikai ar mērķi, lai mēs varētu gūt ieņēmumus budžetā, bet ir jābūt šim te samērīgumam, lai būtu arī kaut kāds efekts uz šo te sabiedrības veselību. Un tas jau ir izpētīts, ka ja mēs kaut vai pa 10% celtu, tad mēs varētu šo te samazinājumu arī dabūt. Ministrijas pārstāve gan piebilst, ka jaunajā plānā, kas bija sabiedriskajā apspriešanā līdz 20. Jūnijam un ko paredzēts īstenot no 2023. Līdz 2025. Gadam, vairāk uzmanības tiks vērsts tieši uz izglītošanu un profilaksi, nevis reklāmu, mārketinga ierobežojumiem un akcīzes palielināšanu, kas līdz šim tā arī nav ieviesti. To, ka aizlieguma nestrādā apliecinot skaitļi. Tad, kad ir spēkā alkohola iegādes aizliegums, esot lielāki patēriņa skaitļi, apgalvo alkohola tirgotāju un ražotāju pārstāvis. Mēs šo patēriņu kultūru neizmainīsim tik lielā ātrumā, kā mēs vēlamies, kas ir dažu gadu periodā, bet viņa jau nāk un viņa nāks šī te patēriņa kultūra, kas stipri uzlabosies. Tam daļai piekrīt arī uzrunātie citu nozaru eksperti, kas par galveno šķērsli alkohola posta mazināšanai Latvijā uzskata izglītības trūkumu un to, ka sabiedrība patiesībā joprojām dzeršanu par tādu īstu problēmu nemaz neuzskata. Alkohols ir legāla viela un neviens speciālists nesaka, ka Latvijai būtu jābūt atturības valstī. Uzsver arī valsts galvenā narkoloģa Astrīda Stirna. Tomēr ir dzeršanas principi, kas veselībai nav tik kaitējoši, to starp valstīs, kur ir vīna ražošanas un dzeršanas tradīcijas. Itālija, Spānija, Francija un tā tālāk, viņš jau alkoholu lieto vispār ēšanas laikā pie pusdienām glāzi. Bet mums tās tradīcijas drusku savādākas, mums ar to glāzi nepietiek bieži, ja mums vajag pudeli varbūt izdzert un varbūt vēl ir pamāģi.
Pasaules veselības organizācija nerekomendē nekādas devas alkohola lietošanai, jo, kā uzsver eksperte, vīna dzerošajās valstīs ir arī lielākais aknu cirozes slimnieku skaits. Latvijā ik gadu no alkohola izraisītām slimībām mirst cilvēki, un pēdējos gados pēc slimību profilakses un kontrolas centra datiem šis skaitlis pieaug. Tīna Sidorovič, Ainis Kupč, Ivo Rešepickis, Cintars Spriņģis, Latvijas televīzija.